mūža gadiem un 60 nodziedātām lomām, augsta vokālā meistarība kopā ar mūsu operas zvaigznēm, sirsnīgi apsveikumi, asprātības, jautrības ziedi un šampanietis. Tas viss lielākā arī jubilejas ballē Latvijas Nacionālajā operā. Labvakar, dārgie operas un Kārļa Zariņa draugi. Kārļa Zariņa dzīvē ļoti bieži vērši saiskars, un es domāju, ja padomu laikā būtu pavēries tas lielais dzels aizskars, kas mūs atdalī no Rietuma Eiropas, no lielās pasaules, tad droši vien lielajiem trim tenoriem būtu pievienojies vēl viens tenors, kas būtu radījis viņam diezgan nopietnu konkurenci. Lielais Kārlis, es gribētu tā varbūt familiāri uzrunāt mūsu izcilo tenoru. Šodien mēs dosimies kopā ceļojumā viņa dairadē, un šokar ir īpaša izdevība Kārlim parādīt to, kas viņam ir īpaši mīļš, opera, mūzikā. Un sāksim šo ceļojumu ar Verdi operu Otello. Yeah.
gentil del val consiglio che il vago albore allumina del piccioletto artiglio. Buonamente al prece s'atteggia al mio fervore. E tutto me con l'ambascia del mio verbo vassale, tu l'affronta mi fascia. Oh, il fazzoletto voglio ch'io ti darai. Estemola, guai se lo perdi. Guai. Una possente vago di ardia, lo stambio arcano. Ivi riposta l'alma malia d'un talismano. Bada, smarrirla, oppur donarla e riesventura. Che me lo parlo? Perduto forse la cerca? La cerca! No, posto! Dio, mi potevi scagliar tutti i mali della miseria, della vergogna. Guarda mie valli, trofei trionfali, una maceria, una menzogna. E avrei portato la croce crudel d'angosce e pombe per calma fronte.
scuola, vederli insieme a vinti, e faccio lento, e faccio lento. Man ir liels prieks sveikt tik daudz viesu šeit uz skatuves, tik daudz viesu šeit zālē un arī mūsu viesi. Nacionālās operas orķestri no Latvijas, kņaza Aleksandra otrā vadībā. Dažas šīs balles vadītāja funkcijas uzņemšos es, jūsu padavīgs kalps, pans Singajevskis. Un tagad mēs aplausiem sveiksim mūsu balles vaininieku, mūsu viesi, Kārli Lielo. Kārli, katrai lietai vienmēr ir savs iesākums. Bet tu atceries to brīdi, kad tu pirmo reizi vēri, toreiz vēl Latvijas konservatorijas, tagad mūzikas akadēmijas durvis, un kāds bija pats sākums? Tas man ir ļoti spilgts iespējas palicis atmiņā. Tas bija 1955. Gads, kad es stājos konservatorijā un dziedāju indiešu viesciesmu. Ar šo dziedājumu es tiku uzņemts Latvijas valsts konservatorijas studentu saimē. Un šovakar mums arī ir viesis, no Indijas. No Indijas konservatorijas pirmā kursa Jānis Kurševs. Мне шося алмаза в каменных пещерах, мне шемчужин в море полуденном, далекой
Paldies. Paldies tev, paldies. Man ir tas pienākums paziņot tev, ka jubilējas reizē sveicieni nāk no taviem profesoriem, no koncertmeistariem, darbiniekiem, no visiem, visiem un vēl. Beletāžā atrodas mūsu mūzikas akadēmijas rektors profesors Jurs Karlsons. Viņš tā vēro visu, un viņš pateica man sabrīdī sekojošu. Viņš saka, profesor Zariņš tik ārkārtīgi skaisti caur Otello nožņauz mūsu mūzikas akadēmijas topošo zvaigzni, trešā kursa studenta Anģela Ķirsi, ka viņš saka, lai viņš dara arī to turpmāk, jo mums ir vēl Desdemonas, un tas jums būs jādara arī nākošajā gada tūkstotī. Un tad, kad operā būs milzīgi lielie uzvedumi, 6 stundu garās operas, jums būs brīvs laiks, jūs varat to darīt arī uz mūsu operas studijas Figaro skatuves. Lai slāvēts profesors un viņa diža valsts, un mūla ģimē un čekris sūdī, gribam mēs novēlēt, lūču jums nezaudēt, mīlēt un mīlēt, ja sākā tur paramēs. Es divi basi, es viens pats baritons, mēs četri tenori, jūs studenti. Sakoja nākamais solis, un tu kāpi uz šīs skatuves. Kas tā bija par lomu, ko tu dziedāji kā pirmo uz šīs skatuves? Uz šīs skatuves man bija pirmā loma Trikē. Jevgeņa Ņēgina izrādē. Un toreiz tas laikam bija 58. Gads. Es biju vēl trešā kursa students. Ļoti jauka izrāde tā bija. Nu tad atcerieties šo jauko izrādi, šo pirmo, kas saka, lampu drudzi, šo saviļņojumu un šo tavu pirmo lomu šīs skatuves. Tev atgādinās arī mūsu balles viesis, tavs pirmais mīļais skolnieks Jānis Sproģis. Monsieur Trikē! Paldies, Jānīt, paldies. Oh,
katram teātrim, kas sevi kaut cik ciena, ir varoņu tenors vajadzīgs, tas skaidrs kā diena. Un vajadzīgs ir maucējs, nevis šāds tāds knariņš. Bet šitam mērķim atbilst tikai Kārlis Zariņš. Mēs tikai izteikt gribam dažu labu domu, ka esi dzimis tu negluži īstā laikā, un nevis laimes krekliņā, bet diemžēl maikā. Ja priekšnoteikumi tev toreiz būtu doti, tie paši kādi bija pavaroti, tad trijiem plātīzeriem viņā pusē pie ratiem vajadzētu pastāvēt un klusēt. Jā, tenoru mums bijis krietni žūkstis. Gan Frīnbergs, Skara, Fišer, Zābers, Lūksna. Un arī šodien sanāks kārtīgs barīgs. Tik vai kaut viens spēs to, ko Kārlis Zariņš? Paldies, Miļā! Paldies, Kārlī! Tādi zelta gabalīši esi! Tu esi dziedājis ļoti daudzās latviešu operās, latviešu autora operās. Jā, man ir bijis tas lielais gods un patikšana dziedāt daudzās latviešu operās. Bāņu tā, protams, Uguns un nakts, spēlēja dancu, pūtveņu, zelta zirgs, pēdējā no rozes un asinīm. Latviešu operas jau vienmēr mūs saviļņo, mūs pašas latviešas, un mēs jūtamies lepni, ka skan mūsu latviešu mūziku uz šīs operas skatuves. Jubilārs veids operas valdība. Mīļo Kārli, es nezinu otru mākslinieku teātrī, otru personību, kuram tik dziļi un absolūti piederētu visa kolektīva mīlestība. Un es nezinu otru mākslinieku teātrī, kurš tā spētu vienot visu teātru, kā jūs to darat šogad. Jo jūs esat Baltānam karalis. Vienīgais un īstais šeit. Un lai karaliski skan šo nakti un daudzas dienas un nakts un ilgs gadus šīs skatūs. Paldies! Esiet ar mums! Paldies! Kārli, vai tu esi kādreiz savā mūžā skaitījis
Cik Dezdemona tu esi? Kādas 60 būs. Un cik Karmena tu esi? O, tur būs kāds pustūkstots. Un man liekas tā vien, visvairāk es būšu nāvējis savu brīnišķīgo partneru Laimu Andersonu Silāru. Viņš šodien ir mūsu skatītāju zālē. Un pie labas veselības. Vai visas Karmenas, kuras tu esi dūris, ir bijušas melnmetainas? Liekas gan. Nu, varbūt kāda bija tāda sarkanmetaināka. Bet blonda Karmena tu neesi dūris? Blonda Karmena nav bijusi. Un ja es tev piedāvāšu šovakar vienu blondu Karmenu? Burvīgi, jauki! Kārli, vai tu esi bijis kādreiz Ķīnā? Nav gadījies, neesmu. Bet tu esi bijis ķīniešu prinču kārtā? Jā. Tas bija operā Turandot. Jā, šī ir viena ļoti skaista un brīnišķīga izrāde, kur mēs uzvedām. Pirmizrāde notika 73. Gadā. Un toreiz šo izrādu veidoja tādi dīžu lielmeistari kā Rihards Glāzaps, Jānis Zariņš, Edgars Vārdauns. Protams, mūsu brīnišķīgā Žermena Heina Vāgnera. Arī viņš šodien liekas ir zālē. Operu Turandot tev atgādinās ar līvu dziedājumu Zigrīda Krīgere. Tev spēks, izturība un mūsu visu pateicība. Mēs tev mīlam. Paldies. Tu jau oldāk bija viens no tiem hotelā laimniekiem, un tev par to vislielākais paldies. Nu, ko tu pa tiem veciem laikiem? Ko tu vairs slēpt, Kārli? Tu ilgus gadus arī Maskavā esi bijis ārštata solists Lielajā teātrī. Jā, bija tāds laiks, kādi gadi, 10-15, tur viesojos un ļoti daudz dziedāju tieši Pīķa dāmā, bet piedalījos arī Aidas izrādēs trubadūrā. Kārmenā man bija tas gods viena sezona būt Irīnas Arhīpovas partnerim, viņas izrādēs. Tā kā man labas atmiņas no šī teātra, no šī brīnišķīga. Irīna Arhīpova tad dūra arī kā Kārmena? Jā, kā Kārmena, jā. Šovakar viena liktenīga kārti varbūt, tieši no Pīķa dāmas, ar Tomska kuplējām izspēlēs mūsu viesis, tavs kolēģis, Samsons Izjumovs. Mūsu
когда бы я не сбивался, вечно бы не любовался, был счастливей всех сучков. Был счастливей всех сучков. Bravo, Santa! Tev ikdienā ap tevi ir tik daudz skaistu sieviešu. Saki, kur tu smeli spēkus, lai savaldītu savu sirdi? Man liekas, uz šo jautājumu vislabāk atbildēs mūsu operas basi. Viņiem ir liela pieredze un liela zināšanas, un viņi paskaidros šo jautājumu.
Šī bija līgaudēja no baleta Gulbi ezers. Tā kā Zariņkungam viss priekšā, kā varoņtenoram, mūsu balerīnas gribētu redzēt arī uz kādā baleta izrādē. Kā ir krustojušies ceļi ar Wagneru? Rihārdu Wagneru. Rihārdu Wagneru. Nu, jāsaka tā, es ļoti agri ar Wagneru sastapos. Pirmā man izrāde bija Zigmunds Valkīrā. Tas bija 63. Gads. Es tikko kā dažus gadus kā ienācis bija teatrī. Un tūlīt pēc gada interesanti bija, kad man diriģents Edgars Tons uzticēja dziedāt Tannheiseri. Un pirmizrādi es nodziedāju nevis šeit uz šīs skatos, bet Pēterburgā mūsu teātri viesizrāžu laikā. Un jāsaka tā, Tannheisers mums ir teātri bijis visus šos gadus. Es tā pārskatīju savus tos pieraksts un konstatēju, ka viņš ir iestudēts 51. Gadā. Un no tā laika ir cauri gājis līdz 1989. Gadam, kad pēdējo reizi mēs dziedājām Tannheiseri. Un Wagners ir vienmēr bijis šajā teātri cieņā un godā. Un arī šodien. Jo Elizabete Sārī no operas Tannheisers tev sveic mūsu viešņa Ieva Kepe. Kārli, cik man zināms, viens no taviem opera varoņiem ir bijis nevien ļoti varonīgs, bet arī ļoti drosmīgs. Un starp citu arī liels mīlētājs, Don Juans. Tu mērķi uz Saksijas Morici, jā. Ja? Bet ja mēs runājam par operu, tas ir Čīlija Adriāna Lekuvrēra. Tā ir ļoti romantiska, ļoti skaista, ļoti brīnišķīga opera. Mūzikas pilnas, tāda emocija pilna. Tur ar viņam romāns ir ar komēdija francēza aktrisi Adriāna Lekuvrēra. Ļoti tāda melodrāma, tā ir tāda dziļa tāda izrāda, ļoti skaista izrāda. Tad šajā skaistajā melodijā un šajā jūtu bagātībā mēs iejutīsimies ar Mauricio Ariozo, kur mums dziedās mūsu dārgs viesis Ingus Petersons. Paldies,
Kārli Lielo sveic Igaunijas Nacionālā opera. Maestro Karlis Žarins. Igaunijas operi teater congratulerit teid jubeli puhul. Olete grandioosne vokalist, fenomenaalne artist, perfektne partner, professionaalne pedagoog, ideaalne kolleeg. Jūs esat operas Makslas Karlis Lielais. Noliekam galvas jūsu talanta priekša. Paldies! Kārli, tu esi daudz dziedājis arī tās sauktajās itāliešu veristiskajās operās. Jā, man ir ļoti liels prieks bijis tajās dziedāt vienmēr, jo tās ir ārkārtīgi jūtu bagātas un spilgts operas, piemēram, Zemnieku gods pa jāci. Tās ir operas, kuras vienmēr iet kopā vienā vakarā. Un kā Tonijā saka savā prologā, viņš saka, šīs autors ir rakstījis šo drāmu ar sirds asinīm. Un man jāsaka tā, ka mēs šeit šīs skatuves ar to izjūtam, un arī mēs nevaram savādāk kā tik. Tas mums jāatdod ar savām sirds asinīm, gan jānodzied, gan jāatotēlo ar sirds asinīm. Tā viņš ir. Tad no visas sirds tev šovakar dziedās Santucis āriju no Maskaņī Zemnieku goda Ieva Viļuma. Grazie.
visām tiesībām var teikt, ka neko tādu līdzīgu šim vakaram šis sirmais nams nekad savā mūžā nav pieredzējis. Tā ir jūsu triumfa stunda, jūsu zvaigžņu stunda. Jūs esat izcilākā zvaigzne pie Latvijas operas debesjuma. Bet tikpat brīnišķīgi jūs miedzat pasaules operas debesjumā. To zinām mēs, jo, lai to uzzinātu, nav jāaizbrauc nekur no Latvijas. Pietiek jāaizbrauc uz Madonu, kur dzied pieci Latvijas tenori, un jāaizbrauc uz Siguldas operas svētkiem, kur ir atbraukuši daudzi citas zemes slavenības, tad jūsu balss varenības priekšā viņu nobalda. Es jūs gribētu sirsnīgi, no visas sirds, sveikt jūs jubilejā. Šeit ir raksts, kur tas viss ir uzrakstīts. Te ir arī čeks. Aizbrauciet abā Regīnu uz Itāliju. Atcerieties savu jaunību, operas jaunību. Bet dariet mūs visus atkal laimīgus. Mēs būsim šeit, mēs gribam dzirdēt, kā jūs atkal dziedāsiet. Daudz laimes! Kārlis, vai esi dziedājis, man šeit visas pasaules operas skaistākās lomas. Vai ir kāda, kuru vēl tu esi sapņojis, bet vēl neesi paspējis? Jā, ir tāda. Samsons un Dalila. Ļoti gribējās kadreiz nodziedāt Samsonu, bet neizdevās. Tā sakrita visi tie plāni un visi tās idejas. Tas nepiepildījās. Bet tas ir sapnis, kuram mēs kaut vai mazumiņu, bet šovakar ļausim piepildīties. Mums palīdzēs mūsu balles viešņa Antra Bigača. Oh.
Šis bija kādreiz Parīzē. Asmies. Tu esi klaiņos pa Montmartru? Esmu. Vai tu esi kaut kā iedungojies arī kādu no Puccini melodijām? No Bohēmas? No Bohēmas tur ļoti piederās. Nu tad mazliet no Bohēmas arī atļausimies šovakar šeit. Ar ļoti lirisku un skaistu emocionālu mimī arī tevi sveic mūsu viešņa no Parīzes. Un ar to esi burvīgs. Sonora vaic. Sotur glančuvā. Jā, es atceros tos jaukos laikus, kad es dziedāju šīs skatos Rudolfu. Tas bija ļoti jauks un brīnišķīgs laiks. Jaunība, spēka pilns. Bet man tomēr ir liels gandarījums, kad šodien brīnišķīgs Rudolfs ir viens no maniem mīļākiem skoliņakiem. Ingis Petersons. Viņš arī mūsu balles viesis. Viņš arī mūsu balles viesis, un es viņam esmu ļoti pateicīgs, ka viņš no saviem tāliem pasaules ceļiem šodien ir atradis iespēju iegriezties pie mums, būt mūsu viesu vidū.
Trīs sieviešu dēļ, trīs sieviešu starpā radās tīs izcēlās pasaules karš antīkajā vēsturē. Es ceru, ka šodien nekas tāds nenotiks. Te tikai valdīs mīlestība un trīs mezetes tevi sveiks.
Jubilāru sveic Latvijas Nacionālais teātris. Piedot vien izdziedāju visu darba nedēļiņu. Izdziedāju maizes klaipu, savu sviesta kubuliņu. Maestro, Nacionālais teātris sveic jūs no visa sirds un vēl jums dziedātu šīs skatuves tik ilgi un vēl ilgāk nekā dziedāja Kazlovskas lielajā teātrī. Un būt tikpat vingram un tikpat daiļi plastikot, kā Maija Plisecka. Un saglabāt mūžīgo jaunību un šarmu, pievilcību, kā roka vecmāmiņa Tīna Tērča. Šī ir tā unikālā reize, tas vienreizējais gadījums, kad uz Latvijas Nacionālās operas skatuves ir sapulcējušies vairāk par 5 tenoriem. Jā, tā ir. Man te pārmet reizi, es esot kādā kritikā kaut kur izteicies, kad latvieši esot tenorzem, tas tiesa, mēs esam tenorzem, bet mums esot vairāk operā nekā 10 tenori. Es domāju, ka mums ir kā 20 vispār. Spējīgi dziedāt, teiksim, šādas skaistas dziesmas. Un tad apliecināsim to. Šobrīd te un tagad. Tenori! Visi Latvijas tenori! Visi tenori! Sa, più bella è me,
bravo! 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 Es šaukar esmu laimīgs. Laimīgs par to, ka šīs manas otrās mājas, Baltais nams, ir mani tik dāsni apdāvinājis šos 40 gadus. Es pateicīgs visiem saviem kolēģiem, direktoram, Agarkungam, Māskatkungam, nenosaukt visus vārdos, visiem mūsu kolēģiem, maniem mīļiem operas solistiem, kora māksliniekiem, orķestra māksliniekiem, jums, mīļie skatītāji, es esmu no sirds pateicīgs par šo vakaru. Es esmu ļoti laimīgs cilvēks, ja man ir bijis tiešām iespēja šajā brīnišķīgajā Baltajā namā dziedāt 40 sezonas, un es vēl šodien viņā dziedu. Un man jāpateicās ir arī tam laimīgam liktenim, kas man ir ļāvis tādā veidā pilnveidoties, nonākot šeit brīnišķīgā kolektīvā. Es gribu arī pateikties saviem vecākiem par to, ka viņi man tajā šūpulī ieliktu balsi. Un, protams, es vairāk esmu pateicīgs savai ģimenei. Jā, jums, maestro Viļemani kungs, no sirds pateicos par to lielo pašaizliedzību, ko jūs man veltījāt jau tajā trakā brīdī, ka mēs rakstījām to disku. Un tagad šodien visi šie mēģinājumi, kas faktiski bija viens smilzīgs, tāds amoks krējiens, vienzā īsts brīdī mums bija jārada šī izrāde, šis vakars. Es jums no sirds pateicos. Es pateicos savai akadēmijai, kurā es esmu mācījies, kurā es esmu smēlējis savas zināšanas un kurā es šodien tās var nodot tālāk. Es esmu pateicīgs saviem studentiem, kas man ir tik ļoti mīļi un labi šovakar apsveic un kas man sagādā prieku mācoties. Un, protams, es esmu visvairāk pateicīgs savai ģimenei, kas visu šo manu dzīves posmi pavadījusi kopā ar mani, mani respektēdama. Man vienmēr manas intereses stādīdam augstāk par savām. Sevišķi es esmu pateicīgs savam sargeņģelim, savai Regīnai. Šodien es esmu. Man vēl jāsaka tā, es nejūtos tā, kā tur vēst tie gadu skaitļi tajās afišās un programmās. Man tomēr liekas, ka man vēl viss labais ir priekšā, un es tomēr vēl ceru, ka varbūt pat es kādreiz pat nodziedāšu šo savu Samsonu, nenodziedāt lomu. Paldies jums visi, mani mīļie. Paldies. Paldies. Suscita l'amore.